Pirmdienas pusdienas. Te man ir tā, divas glāzes ūdens un viena glāze griķa. Protams, tas uzliks mazāk, ne, vispār jau puspēc vienogriežu mazāk ugunīt. Ūdens izvārīsies un būs viņa gatava. Ne, pibēr, protams, te garšvēls pibēr, piparus, nu, kā viss nākās. Tas lai varās. Šeit es cipoliņu vienu sagriezu. Un te ir šogās kaut kāds, ak, es izmetu arī, kaut kāds tik daudz, 5 centi šampiņo. Un tas ir šampiņo. Vegetārās pusdienas man būs, vegetārās pusdienas. Šampiņons. Šampiņons te viss atsepšu, te pilikšu krēmu klāt. Krēmu pilikšu. Un. Ar griķiem. Man būs šampiņoni. Griķi ir šampiņoni mērķis. Un tāda. Tāda piška. Nu tā, šitā mēs sagriešam. Šitā. Čik. Es tagad, nu, līdz roku tik negriezēšu. Labi, pēc tam uzfilmēšu kā vēlāk. Un griķi kāds 5 minūtes pacepies. Tie pacepies 5 minūtes. Vispār diezgad māc izstāstas. Šampiņoni rāda saru. Šeit ūdens. Viņi tie izbūt, manē, līdz ūdens ir apakšā vēl. Un to būs kāds desmīnās, to vārīsies. Nu, mēs vajag nu, mīlu karotīti paņēm. Kvieši mīlu. Vienu karotu man kāds pietiek. Vienu karotīti. Tad mēs... varbūt... Vienu karotīti. Nē, davai piņas otru karotu. Es cenēju staisīt smērķi vienkārši. Otra karota. Un, kur man dakši nekur karotīt to. Un, šito mēs. Viņi cepās plāk, pēc viņi cepās plāk. Kaut ko svārīt, tāds tips, kur esmu. Nevajadzētu. Būs tikai spējīgi. Un tieši visu miltu uzreiz lūdzu nosūt no. Viet nevajag tagad tas milts pērk klāt. Labi, viņš ir pietiek bišķi, labi. Nu, pie miltu pietiek bišķi klāt. Varēja kā atsevišķi. Citā panāk, ar ciboku kopā ar... Vajadzēja vispār atsevišķi citā, bet labi ir, pacīstamies kā būs. Man gribēja kā biezāk to mērķi, es negribu tāds šķidrs, lai nebūtu tā, ka nukrīms vienkārši. Arī vienkārši tāda biezāk tā mērķi. Nu tā, ok, pirmie minūtes cepās, tad viņam ir... Brūni. Ar biltēm viņi ļoti ārti cepās. Ar biltēm ļoti ārti cepās. Viņi ir jau brūni. Tikai minūtes cepās. Un matās, ka gribēju kāds 5 minūtes cepās. Kāds tik daudz. Tā ielēja ūdeni. Vienu karotu krēmu. Tā būtu otru karotu krēmu. Viņš būtu daudz ūdeni. Es tā darīju kā, bet var tā nedarīt arī. Nu, nezinu, tā vēl nevajag darīt. Varbūt reiz pielikt ūdeni pēc tam krēja. Jā, labi, nemaisīs. Samīdzis. Tāds viss ir tas. Vedzēs vēl ūdeni, vedzēs. Nezinu, cik būs biezas sanāks. Mazās krēmas sadalās. Šis nav krēmas paredzētas pašmērķi. Nav īstais krēmas. Bet labi, ir kaut kāds krēmas bija. Kas pa krēmu ir? Limbažs skrabais krēmas.
Meistardarbs 25%. Redzēsim. Uzliksim uz 3. Lai šitī vārās. Mēc, jā, šito vajadzēs laikam maisīt visu laiku. Tad neko nedarīt. Jo viņi piedegs. Un tas, lai arī tas, tie mīlti, kas tur ir, viņi tā nesaļās konkuļos. Kaut kā tik nepiebriest, ne tā kā vajag. Kā, un kas mums tu ir? Man kāds, kas sauss ir. Jāsies. Slēdzam ārā. Slēdzam ārā. Pareizi izslēdz ārā. Tas ir viss tur. Tā kā parāk kāds ideja vēl kāds 10 minūtes, bet mums tas slēdz ārā. Gribēt vēl ketchup likt klāt, tad vēl ketchup pielikt klāt, tad es šoreiz man tas viss atturēšos. Smaržo ļoti labi. Jā. Nu, okei. Okay. Nu, tā viņa vārās. Nezinu, man kas ceras, tagad būšu slēgt jau tur ārā. Tā, vai ko redzēt. Tas 8 minūtes, jau izslēgt plītīs. 8. Nu, kaut kāds 8 minūtes. Viņš vēl šitā cīvas apšķīvis man ir. Es liek. Gritu, tad es padzīvot apusē, bet labi ir. Tāda fiška. Un, protams, es vēl vajadzēju šķirāk taisa dzīvībā. Vajadzēju fišku ūdeni divreiz vairāk. Šitā. Jā. Mēs liekam šitā šo pasākumu. Un tā, ja ietēst, labu apetīti. Garšīgi, kad visi jau apēst pēdējo porciju. Tas ir tev uzliks šis. Uzliksim pēdējo porciju. Tas ir kurs dakšiņa, labi dakšiņa. Uzliksim. Tas nav pareizi, bet nu labi ir. Viņa saka, es visu apēdu. Pilnīgi visu apēdu. Nē, tas nav pareizi. Man pukāju. Lapstiņu. Ja es uzsēsit vairāk, es pārēstos. Tā kā es uzsēs tik daudz, es apēdu visu. Man ir visi tīri trauki. Pilnīgi visi tīri trauki. Tas galvenais, ka viņš tāds mērķis, nu viņu atstāt nevar, viņu piekalpīs. Uzkalojam. Viņa kā tu uzņemot izkalot. Un bišķis uzliek uzkarsē to pannu. Uzkarsēšu, lai viņu nožūst, tad viņu sarūsēs. Jā, un ūdeni vēl ažikšu. Okay. Viss bija ļoti, ļoti garšīgi. Pan, redziet, viņa būs sausa. Ja viņa ir tā, nu, viņa tur, nu, dužūst, viņa sāk rūsēt. Viņa atstās uz viņu, sāk rūsēt.
Un autre, allez, tu vas aller trouver ce que tu veux. On t'a vu. Après, il se met le film, il me regarde. Ne casse, liks, non. Pilni nekas liks nav. Visi mēs apēdam. Ļoti racionāli. Racionāli. Izdomāts. Labu apetīti. Ēdiet ļoti racionāli. Ar mērķi, jo nekas nepaliek pāri.